Esiet sveicināti, skatītāji! Nesen medijos izskanēja ziņa, ka portālā Mana balss ievērojams skaits iedzīvotāji, vairāk nekā 10 000, parakstījušies par to, lai tiktu atjaunots autoceļu fonds, kurā nonāktu gan degvielas akcīzes, gan citi autovadītāji maksātie nodokļi. Kam nauda nepieciešama? Protams, ceļu sakārtošanai. Bet kā gan arī bez labi apmācītiem ceļu būvniekiem? Šo arodu var apgūt smiltenē, tāpēc raidījumā dosimies turp un palūkosim, kādas jaunākās tehnoloģijas jauniešiem pieejamas, lai iemācītos strādāt ar ceļu būves tehniku. Raidījumā vēl arī temats par pamestām automašīnām, bet vispirms par kādu pašas nesen piedzīvot situāciju, kas lika aizdomāties par policijas iespējām operatīvi reaģēt uz izsaukumu. Tā iemesls bija iespējams iereibis autovadītājs. Kādu vakaru braucot no Rīgas uz Valmieru ar kolēģi pamanījām, ka mums pa priekšu kāds autovadītājs veic dīvainus manevrus. Brauc no vienas joslas otrā, bieži bremzē, brīžam brauc gandrīz pa ceļa nomali, te atkal kustību maina uz ceļa vidu. Sākumā šķita varbūt šoferis novērs skatienu no ceļa, bet tā kā tas turpinājās vairāku kilometru garumā, domas mainījās. Iespējams autovadītājam kļuvis slikti, vai arī viņš ir alkohola reibumā. Tāpēc nolēmām par to ziņot policijai, zvanot uz palīdzības tālruni 110. Policija. Labvakar, gribu pastāstīt par aizdomīgu šoferi, kurš Stāstiet, lūdzu. Maina joslas, braucam pa Vidzemes šoseju, drīz būsim straupē. Vidzemes šoseja, tad uz kuru pusi jūs braucat? Uz Valmieras pusi mēs braucam. Uz Valmieras pusi. Tā to es sekundītes apstīšos precīzāk kartē. Tā sagieto mašīnas marku numuru. Pēc tam, kad nosauc automašīnas marku numuru, sakoja nākamais jautājums. Kāda apdzīvota vieta seko aiz straupes? Pirms tam jau izbrīnīja frāze, ka jāplūkojas kartē, kad straupi pieminēju. Bet šis samulsināja vēl vairāk, jo šķita, ka esmu savienot ar Vidzemes reģionu pārvaldi, kas tātad savā apvido orientējas un pretim nosūtīs tuvāko brīvo ekipāžu. Bet izrādās, klausulai otrā pusē Rīgas pārvalde. Nu, jūs tagad piezinājāt redzēt uz Rīgu, ja? Es tu ir savienošu ar Valmieras policiju, pamēģināšu ātri savienot, ja? Jā, nu mēs viņam braucam aiz muguras. Jā, vienkārši es uzreiz tu ir jūs savienošu, vai tad jau tagad mēs esam jau kā Rīgas policija. Nu jā, nu viņš tik tikti līgojās pa to dzēt. Nu, nekas tu ir jūs vienoja gaidēt ātri savienošu ar savienojumu, ja? Ņemot vērā, ka jau tika zaudāts laiks, kamēr sarunājos ar policiju Rīgā, tūlītais savienojums ar tuvāko policijas dežūrdaļu bija ļoti gaidīts, jo tāda jau tālruņa 110 nozīme. Kā rakstīts valsts policijas mājaslapā, tas paredzēts tiem gadījumiem, kad nepieciešama tūlītēja policijas palīdzība, ja notiek nopietnas sabiedriskās kārtības apdraudējums, noziegums vai ceļu satiksmes negadījums. Bet tā vietā līdz savienojumam bija jāgaida pusotra minūte. Skaidrs, ka pusotras minūtes laikā policijas ekipāža, ja vien neatrodas gan drīz līdzās, nevar ierasties. Tomēr tas ir gana ilgs gaidīšanas laiks līdz nākamajam savienojumam. Halo! Jā, Valmiera? Cēsis. Lai gan solīja Valmieru, savienojums ar Cēsīm nebija pārsteigums, jo ceļa posms Straupe, Plāci, Stalbe atrodas bijušajā Cēsu rajonā. Teorētiski cēsinieki varētu pagūt aizdomīgo šoferīti pārtvert, bet laiks jau atkal tika zaudāts, vēlreiz skaidrojot, kur atrodamies, kādas markas automašīna un saucotās numuru. Kāds tam iznākums? Jā, labi, es paziņošu tālāk Valmieriešiem, ja manējā tur nav neviena, bet es padošu informāciju. No tā pabīstam izskatās viņš. Labi. Jā. Tā tad arī beidzās zvans uz 110. Kas notika tālāk, vai kāda policijas ekipāža tika nosūtīta, šāda informācija mūsu rīcībā nav. Autovadītājs, par kuru ziņojām, piestājas Talbes pieturā, bet tā kā aiz mums bija visai gara automašīna rinda, drošības dēļ paši neveicām strauju manevru, lai arī pieturā apstātos. Apstājāmies ceļmalā nelielu gabalu uz priekšu, un šoferi vēl kādu laiku vērojām caur atpakaļskatu spoguļiem. Viņš nogriezās uz Stalbes centru, un lai gan braucām atpakaļ un centāmies viņu panākt, lai nepieciešamības gadījumā turpinātu policiju informēt, mēs viņu pazaudējām.
caur citiem kanāliem, nevis vairs 110, par to tad arī paziņoju Cēsu policijas iecirknim. Valsts policijā skaidro, šādas situācijas dažkārt mēdz būt, ka izsaukums tiek savienots nevis ar tuvāko reģiona pārvaldi, bet ar kaimiņu rajonu, un iemesls tam, ka izsaukums veikts atrodoties tuvu viena otra robežai. Tā visticamāk bijis arī šajā situācijā. Valstī ir 5 reģiona pārvaldes policijai, tad atrodoties starp vai tuvu šīm te reģiona pārvalžu robežām, var gadīties, ka savieno ar kaimiņu reģionu, ja, Vidzemes reģionam attiecīgi var Latgales reģions, Rīga var būt, kad un tas ir skaidrojums, šīs tehniskās lietas ir skaidrojums ar to, ka atrodoties uz robežas, zvanu pieņem tas tornis, jeb šo tā centrāli, kas ir tajā mirklī brīva. Šādas situācijas, diemžēl, viņas ir, tāpat kā mēs Vidzemes reģionā operatīvās vadības nodaļā saņemam zvanus no bieži vien no Valgas, kur arī cilvēks atrodas pierobežas teritorijā, un viņš tiek savienots ar brīvo torni, kas ir Latvijā. Tāpat ir bijuši gadījumi, ka cilvēki, kas atrodas pierobežā Vitrupē, zvana policijai uz 110, teorētiski vajadzētu savienot ar Vidzemes reģionu, bet tiek savienot ar Pērnavu. Tās ir tās lietas, protams, ka pēc tam paiet kaut kāds laiks, ja, kamēr, protams, cilvēks tiek savienots ar to policijas iecirkni, ar kuru tas ir nepieciešams. Policijā piebilst atsevišķu šādu situāciju dēļ gan nevajadzētu uzskatīt, ka uz 110 nav vērts zvanīt. Savienojums ar policiju un situācijas izklāsts jau nozīmē, ka informācija tiek nodota tālāk un ir bijuši vairāki gadījumi, kad pateicoties iedzīvotāju modrībai, ierēbušie autovadītāji tiek noķerti. Ir vērts zvanīt viennozīmīgi, nevienmēr, protams, policija ir turpat, netālu, bet nu, jāsaka, ka pēdējo mēnešu laikā ir bijuši vismaz 3 gadījumi, kā pateicoties šādiem zvaniem ir apturēti autovadītāji, kas ir sēdušies pie stūras alkohola rēmā, tostarp arī viens kravas automašīnas vadītājs, par kuru policijā tika saņemti 3 zvani, ja, un attiecīgi arī reaģējot uz šo iedzīvotāju sniegto informāciju tuvākā automašīna, policijas ekipāža reaģēja un arī šo te automašīnu aizturēja. Ja nemaldos, autovadītājiem bija vairāk nekā 2 promilles pie kravas automašīnas stūras, kas ir ārkārtīgi bīstami. Policija reaģē, bet teiksim tā, tas ir ļoti īs laika posms, ka cilvēks atrodas, kas attiecas īpaši satiksmē, ka automašīna ir tur, kur viņa ir. Tā situācija visi mainās, jo, protams, ka šajā situācijā saņemot zvanu, piefiksēt šo informāciju, tā tehniski tiek nodota visiem, visām tuvākajām ekipāžām, attiecīgi tā, kur ir brīva, tā reaģē. Protams, ja tajā mirklī ir ļoti daudz policijai izsaukumu un tajā mirklī nav uzreiz, kas var uzreiz reaģēt, tad, protams, tas gan nenozīmē, ka informācija nav jēga sniegt, arī jau uzreiz netiek noķerts, ja pavisam nesen bija gadījums, ka arī tika saņemti 2 zvani par iespējams autovadītāju, kas ir rēbumā, kurš brauc ļoti dīvaini pa ceļu. Nu, tajā mirklī, aizbraucot uz notikumu vietu, jeb šo uz norādīto vietu, automašīna netika atrasta, taču autovadītājs tika, nu, šī informācija tiek piefiksēta, automašīnas numurs, krāsa, marka, tiek piefiksēta, aptuvenais maršruts tiek piefiksēts un šis te vadītājs tika noķerts pēc 4 stundām. Policija gan atgādina, ka nevajadzētu pašiem kaut kā mēģināt ierēbušo autovadītāju aizturēt, sevišķi jau piedaloties satiksmē, kas pats par sevi ir ļoti bīstami. Tāpat uzmanīgiem jābūt, ja šoferis auto ir apturējis. Dodoties pie viņa klāt skaidroties un mēģināt atrunāt no braukšanas, jāatceras un jāapzinās arī savi spēki, jo cilvēka rīcība alkohola reibumā nav paredzama un sakas varbūt paša apdraudāta veselība. Tas, ko vēl policijā piebilst, noteikti nevajadzētu cilvēku ietekmēt fiziski. Tā viena no situācijām policijas praksē, kāds bija pamanījis auto zagli un uzreiz jau spriedis savu tiesu, viņu iedunkājot.
Kad policija ieradusies, Zaglis teicis, viņam uzbruka. Tā nu beigās par likuma pārkāpēju kļuva arī pats zādzības gadījuma acu liecinieks. Starp citu, Gards Kumosiņš Zagļiem mēdz būt pamestas automašīnas. Šur tur tādas var manīt ar izsistiem stikliem un sabojātām durvīm. Bet pat ja arī auto neskarts, ar laiku tas sāk traucēt. Kā šādas situācijas tiek risinātas, par to turpinājumā. Pamastas bieži vien arī nolietotas automašīnas lielākoties ir problēma galvaspilsētā Rīgā, jo tur pats par sevi saprotams, iedzīvotājs skaits lielāks. Taču dažkārt par tādām sūdzības no saviem iedzīvotājiem saņem arī citas pašvaldības. Pārsvarā ziņotāji ir daudzdzīvokļu namu iedzīvotāji, jo novārtā atstātais auto aizņem vietu. Un zinot, ka pagalmi ir šauri, tā jau ir problēma arī operatīvajiem dienestiem, lai tajos iebraukt ar saviem transporta līdzekļiem. Ir situācijas, kad automašīnas ilgu laiku stāv pamests arī plašākai sabiedrībai redzamās vietās. Un skats, sevišķi, ja auto jau ieaudzis sūnās, ir aprūsējis, nav pievilcīgs. Apzinot visas problēmas, Saeima pieņēmusi grozījumus likumā, ka turpmāk pašvaldībām pamestie auto būs jāpārvieto speciālu stāvvietu. Arī līdz šim tām bija tiesības tā rīkoties, taču nebija noteikts kā pienākums. Laiku pa laikam par pamestiem nolietotiem auto pašvaldībai sūdzas arī Valmieras iedzīvotāji. Pilsētā tā gan nav izteikta problēma, jo gada laikā tiek saņemti vienkādi 5 šādi ziņojumi, bet arī uz tiem jau ir jārieģē. Un šīs situācijas pilsētā risina pašvaldības policija. Parasti mājas vecākie pašvaldības policija ziņo, kad aizņem šādu transporta līdzekļu vietu, kur varētu iedzīvotāji likt savu mašīnu, bet nu, tā kā viņi jau ir gan izsist stikli, gan riepas sadurtas, gan arī jau sūnā ieauguši, tad viņi ziņo mums un mēs ar savām likuma atļautajām metodēm panākam to, ka automašīnas īpašnieks šo transporta līdzekļu pats aizvāc prom. Vispirms mēs viņam aizsūtām brīdinājumu par to, ka transporta līdzeklis tiks pārvietots ar autoiebraukotāju palīdzību uz to šo maksas stāvlaukumu un visi materiālie zaudējumi, ar ko saistīts šis transporta līdzekļu pārvietošana, būs jāsedz viņam labprātīgi, ja ne labprātīgi, tad tiesas ceļā ar tiesu izpildītāju kantoru palīdzību. Bet paldies Valmieras iedzīvotājiem, kuri ir apzinīgi un saprotoši šajā problēmā, kad 99% nav nācies pielietot kādas represīvas metodas. Iemesli, kāpēc viens otrs auto tiek pamests, ir dažādi. Kādam nav naudas auto remontam, cits iegādājies gados jaunāku un ar vecās aizvešanu nesteidzas. Bet visbiežākā stāsta Valmieras pašvaldības policijas priekšnieks, tas saistīts ar auto īpašnieku aizbraukšanu uz ārzemēm. Ir bijuši arī gadījumi, kad auto saimnieks ir miris un automašīnai nav mantinieku. Ņemot vērā, ka pamesti auto vismaz Valmierā nav aktuāla problēma un ir pierādījies, ka šādas situācijas var atrisināt arī sarunu ceļā, pašvaldībā cer, ka grozījumi likumā būtiski neietekmēs. Tātad tie paredz, ka pašvaldībai no tai piedrošām teritorijām transporta līdzekļa pārvietošanu uz speciālu stāvvietu jāorganizē piespiedu kārtā. Mums pašmērķis nav sodīt. Mums ir galvenais panākt. Cilvēku panākt gala rezultātu ar izskaidrošanu, ar pamācīšanu, ar pamudināšanu, varbūt kāds ir aizmirst, ka viņam tāds transporta līdzeklis ir. Nu, sodīšana nav mūsu pašmērķis un mēs cenšamies ar personām runāt pa labu. Likumā par nolieto transporta līdzekļu apsaimniekošanu noteikts. Ja 30 dienokšu laikā tā īpašnieks nepiesakās, pašvaldība to atzīst par pamestu nolietotu un ir arī tiesīga to nodot transporta līdzekļu apstrādes uzņēmumam. Pašreizējā kārtība nosaka, auto par pamestu atzīst, ja tas nav pilnā komplektācijā, ir norakstīts, dedzis, cietis avārijā, izdemolēts vai tam nav veikta valsts tehniskā apskate. Drūmām pamestā skatās šur tur ne tikai auto, bet arī autoceļi. Uz citu valstu fonu šajā jomā Latvija aizvien izskatās visai traģikomiski, jo tas ir līdzīgi kā doties pasaulē sevi prezentēt ar šiku uzvalku mugurā, bet pilnīgi novalkātiem daudzkārt lapītiem apaviem.
Labprāt, Latvijas ceļu sapucātu topošie ceļu būvnieki Smiltenē, kuriem tagad ir iespēja savas iemaņas pilnveidot uz speciāliem ceļu būves tehnikas simulatoriem. Ar tiem šo to pakraut vai parakt pamēģināju arī es. Tā. Uzdevums būs zemi, krāmēt automašīnā. Interese par ceļu būves tehnikas simulatoriem mūs atvedusi uz Smiltenes tehnikumu. Jaunākās mācību tehnoloģijas te ieviestas kopš šī mācību gada sākuma un sniedz visai plašas iespējas jauniešiem pilnveidot savas iemaņas, kas būs nepieciešamas darbojoties ceļu būvniecības nozarē. Ja, pareizi tieši dars celaukšā. Brauc mazliet atpakaļ. Arī pārāk tālu no mašīnas nebrauc. Jo tu mazāk distanci nobraukās, jo tu vairāk konkrētā laika posmā varēsi iekraut. Labi, tā ir to lietas. Jā. Droši griezvals tūri, jā. Vēl mazliet tuvāk brauc. Jā, un ar otro. Kā redzi, varēja mazliet tuvāk piebraukt, jo birstārā. Iegādāties simulators skolai ir ļoti liels ieguvums. Ar tiem darbojoties jaunieši var apgūt aptuveni 80% iemaņu, lai pēc tam jau pārvaldītu īsto tehniku. Pieņemsim šīs funkcijas. Pilnīgi viss ir identiski, tā kā ir konkrētas markas traktorā, un viņas arī absolūti viss darbojas. Pilnīgi. Jauniešiem ir iespēja trenēties uz frontālā iekrāvēja, greidera, buldozera un ekskavatoru simulatoriem. Katrā no tiem pieejami dažādi uzdevumi, kāds jāpaveic noteiktā laikā, citam prasība izpildīt noteiktu apjomu. Daļa ir uz precizitāti un vēl citi. Jauniešiem tiem māca būt arī uzmanīgiem, jo, ja tiek pieļauta kāda rupja kļūda, uzdevums jāsāk no jauna. Arī šeit izdara kaut ko sliktu, piemēram, ar kausu. Ja vienkārši pieskarās, varbūt tai kravas kastei, tad nu, tas tik tā kā brīdinājums, kā mīnusiņš. Bet, ja tu trāpīs kārtīgi pa automašīnu, tad uzdevums beidzās. Šeit arī dažādi uzdevumi. Šis ir zemi kraut, ir akmeņus kraut, arī vēl tāds specifiskāks nu, baļķus krāmēt, paletes cilāt, nu, kā iekrāvējam. Tā kā, nu, dažādi. Pat teiksim tādas lietas, ko poligonā nodrošināt, nevar baļķus krāmēt, piemēram. Simulatoru Smiltenes tehnikums iegādājās ar Eiropas fondu atbalstu, kopumā par aptuveni 200 000 eiro. Tā ir liela summa, bet ilgtermiņā noteikti atmaksāsies, jo izņemot elektrības patēriņu, tie ļauj ietaupīt degvielu, lai apmācību veiktu tikai ar īsto tehniku, kā tas bija līdz šim. Tāpat arī tā mazāk tiek lausta, tā tad arī eksploatācijas izmaksas zamākas. Kas ir visgrūtākais? Saprast. Cik tālu viņš ir īsts ir un dziļi. Nu jā, tas tā. Nu un dziļumu arī to apakšu vienādā līmenī dabūt droši vien. No malas liekas kā tāda spēlīte, jā, bet īstenībā tos uzdevumus izpildīt nemaz nav tik vienkārši. To atzīst arī trešā kursa jaunieši, kuri, atšķirībā no pirmo kursa audzēkņiem, apmācība sāka uz īstās tehnikas. Atšķirības ir liels. Es personīgi labāk dzīvē darbojos ar īstām tehnikām. Jo, nu, man liekas, ka šī taisa ir krietni pagrūtāk nekā ar īsto tehniku. Kāpēc tā? Zūd, tā sajūta, cik dziļi var ielikt, vai nu, cik tu var paņemt, piemēram, zemi rokot. Nu, grūti ļoti saprast, vai jākoncentrējās ar šito. Nu, varbūt, protams, uz televizoru tā realitāte nav tāda kā dabā, bet, teiksim, puiši var iemācīties visas vadības ierītes, ko viņas nozīmē. Šeit uz vietas, nevis sēžot poligonā, traktorā un tērējot degvielu. Atšķirības, domāju, vizuāli dzīvē ir vieglāk, viss ir pārredzamāks. Bet tā, kloķa ziņā, poga, tā ir viss tas pats īstenībā. Ir vieglāk, grūtāk simulatoru? Vizuālā ziņā grūtāk, bet tā strādāt visu, tu var iemācīties katru šo pogu, ko darīt, kā, kas un tā. Ir vieglāk īstenībā. Tavuprāt, noderīga lieta, jā? Priekš, ja tu pirmo reizi vispārībā kaut ko tādu dari, tad jā, tu vari iemācīties visu šīs kontrolas, kā kontrolēt viņu un jā, pēc tam vieglāk dzīvē strādāt. Pirms uzdevuma izpildes uz simulatoriem abus puišus sastapām Smiltenes tehnikuma mācīja poligonā, kur viņa nedaudz nodemonstrēja, kā apguvuši darboties ar frontālo iekrāvēju un ekskavatoru.
Tad simulatorus vēl nebiju redzējusi, tāpēc cītīgi vēroju, ko un kā puiši dara, kā cilā kausus un kā izskatās kabīnēs. Tā man bija tāda kā neliela iesildīšanās, lai pašai padarbojoties uz simulatoriem būtu iespēja saprast atšķirības starp realitāti un tai pietuvināto virtuālo alternatīvu. Tātad, kas tad šeit ir? Gāzes pedāls. Un šīs abas ir bremzes. Kāpēc divas? Ir reizes, kad vai ar vienu kā ērtāk vai otrāk atkarībā kādas uzdevumas veids. Vispirms man tiek pasniegta neliela instrukcija par to, kas un kā darbojas frontālā iekrāvējā, kā jāpielieto vadības ierīces kausam, kur jāpārslēdz ātrumi un tam līdzīgi. Bet pirms ķeros klāt uzdevumam, iekraut smiltis kravas mašīnā, lai simulatoru izjustu tā kārtīgi, dodos nelielā izbraucienā. Liekam pirmajā ātrumā un tad griežamies stopus. Uz augšu, jā. Lai gan atrodos simulatorā, brīžam tomēr piezogas nelielas bailes un realitātes sajūta gluži kā īstā iekrāvējā un kas sastrādāšu ko nelāgu. Bet drīz vien jūtos jau daudz drošāk un atļaujos arī pabraukt ātrāk. Tā dzīve, ka gāzīsies. Višķiņ ir. Šitien arī var novelties? Tur var novelties un apgāzties, jā. Tad reāli tiek izmests no simulatora ārā, jā? Gandrīz vai, jā. Protams, simulators neapgāžās, bet uzdevumā traktors gan ir sāni. Tie arī braukšanas ātrums var kontrolēt, jā? Jā, droši varat izmēģināt uzlikt, tieksim, kādu otro vai šeit vienkārši pagriežot uz 2-3. Tad gāzes piežam un tad jau viņš ies arī veiklāk. Tur arī var izbraukt augšu? Jā. Braukšana puslīdz apgūta, tad nu laiks pamēģināt smilšu kraušanu. Tas tagad var vienu kravu pamēģināt? Jā. Es tur tiekojām, es tur netiekojām. Vajadzētu par šopus vairāk braukt. Tā, labi. Tad tagad vajadzētu kausu laist lejā. Ar šo te. Droši līdz zemē. Tā. Un tagad jāliek uz priekšu ātrumā un jābrauc čupā iekšā. Pie viena arī tā kā mēģina grābt iekšā ar šo. Jā, bet vēl ne, vēl braucam vēl uz priekšu. Jā, un tagad viņi pret sevi mazliet. Jā, bet vēl braucam čupā. Vēl. Un tagad vēl pievelkam to. Jā, labi. Kā es varu zināt, cik es esmu paņēmis vai neesmu? Arī dzīve no šīs skatu punkta redzēt nevar. Un kausu paceļam uz augšu. Jā, vēl šo otru arī. Jā. Griežam stūri pa kreisi. Nē. Jā, pareizi bija pa kreisi. Jā, pagriežās, jo smagā automašīna labai pusē. Vēl mazliet augstāk. Jā, un vēl tuvāk. Vēl augstāk paceļam. Tā, un tad tagad jau var ar otro bērt ārā uz priekšu. Jā. Un vienlaicīgi vēl pirmo paceļam mazliet augstāk. Visu to. Jā. Lai gan šis uzdevums nešķita pārlieku sarežģīts, tomēr ar veiklību un precizitāti lepoties nevaru. Tāpēc jātrenējas būtu vēl daudz. Iespējams, labāk veiksies ekskavātora simulatorā, kurā uzdevums izrakt tranšeju. Uzreiz jau samulsināja tas, ka tam nav stūras. Ir tikai pa kloķim abās pusēs un divi pedāļi. Par cik tas ir kāpuķēžu, tad tas ir katrs savai ķēdei. Kad spiež labo pedāli, tad labā ķēde traktoram griežas uz priekšu. Kad spiež kreiso, tad lai brauktu taisni, tad jāspiež ap vienlaicīgi. Tūliņās to visu izprovēsim. Darbinam iekšā līdzīgi kā poga, kā tur bija. Jā, uz vieninieku. Jā. Šāds te drošības slēdzes. Varbūt pamanījāt arī. Jā, lai, teiksim, darbināšanas mirklī viņam jābūt uz lejas. Nozīmē, kad ir iedarbina mašīna, šie te kloķi, visas funkcijas ir atslēgts. Traktors nedarbojās. Lai nav tā, ka, teiksim, pie rūcošu traktoru vadītājs kāp jārā, izķer netīšām kloķi un kaut kas notiekās. Jā.
vajadzīgs uzlikt dzinējuma apgrieziens uz G līmeņa. Nu, tad arī jā, tad varam pamēģināt pabraukt. Tad ar katru kāju priekš braukšanas joystick nav vajadzīgi, tikai ar kājām. Abus pedāļus spiežam uz priekšu. Un kā es to jūs varat sturēt? Vienu pedālu atlaižam vaļā. Nu, ka jūs spiežu labo kāju, ka viņš griežas nevis pa labi, bet pa kreisi. Jā. Kāpēc? Tādi nu ir tie kāpurķēši traktori. Pie stūrēšanas jāpierod. Un citādāku domāšanu prasa arī kausa vadības sviras. Paslēdzams priekšā tas tā strēle pabīdīsies. Jā. Jā, saprotu. Jā, un tagad, jā. Vēl labo roku vēl spriekšu. Droši, jā. Lai viņš ritīgi iet. Es kā pašai vajag bišķi spriekš arī pabraukt, ne? Nē, būs labi. Tagad velkam klāta kreiso roku pie sevis. Un vēl droši šo. Un tagad ar labo roku pa kreisi. Tas tā kā būs, kad kausu iegrābt. Un tagad ceļam uz augšu ar labo roku pret sevi. Jā, varam vērt ārā pa labi, ar labo roku pa labi. Kā var zināt, vai ir līdzenis, vai tas ir vienkārši tā uz sajūtām, jā? Nu, nevis vai līdzenis, bet vai es esmu trāpījusi, nu, tā reāli līdz... Nu, šeit uz sajūtām, šeit sajūtām. Ko jau var redzēt, pēdējais grābens jau bija tieši labs, zaļš. Tā kā pie šāda veida stūrēšanas uzreiz pierast grūti, arī katras sviras darbības jūk. Ar šī uzdevuma izpildi tik raiti kā ar iepriekšējo neveicās. Arī rezultāts daudz sliktāks. Daļa smiltis birst atpakaļ bedrē, daļa virsū tehnikai. Tas jau ir tas, kas ir vajadzīgs tiem jauniešiem arī pašā sākumā, lai viņi saprastu. Jo, nu, visiem jau tas sākums ir šāds te. Nu jā, nu un tad, ja dzīvē ar reāli tehniku šitā te kaut ko, tad sev uzbar akmeņus virsū, jā. Jā, un tērē laiku, degvielu. A šeit, tāpēc ir tie uzdevumi galvenokārt ir balstīti tieši, lai iemācītos un apgūtu tieši šīs te funkcijas. Secinājums pēc abu simulātoru izmēģināšanas. Tie visnotaļ ir labs sākums darbam ar īsto tehniku. Turklāt, tie arī veic dažādus aprēķinus, cik ekonomiski strādāts, cik lielas distances nobrauktas, cik daudz laika ietaupīts, kādas tehniskās iespējas izmantotas un citus. Tā kā daudz viet pasaulē tā ir ierasta prakse, kā arī jau pieredzējuši operatori, laiku pa laikam iziet apmācības kursus uz simulatoriem. Par šiem interesi jau izrādījuši arī vairāki Latvijas ceļu būvs uzņēmumi savu darbinieku apmācībai. Ar cerību, ka beidzot Latvijā tiks atjaunots autoceļu fonds un topošiem ceļu būvu speciālistiem būs darbs, lai ceļus atjaunotu, šis raidījums ir izskanējis. Brauciet prātīgi un tiekamies Ziemassvētkos!